Pavisam nesen par vēlmi savas akcijas kotēt biržā paziņoja salīdzinoši nelielais uzņēmums Kalve Coffee, kam Rīgā ir 4 kafejnīcas. Kompānijas līdzdibinātājs Gatis Zemanis stāsta, ka kompānija savai attīstībai līdz šim izmantojusi dažādas altumprogrammas, taču ar to vien nepietiek. Par iespējām piesaistīt naudu uzrunātas arī bankas, taču tur uz uzņēmumam izdevīgiem nosacījumiem naudu nedod. Tādēļ Kalve izvēlējusies kapitālu meklēt biržā un centīsies tur piesaistīt ap 1 000 000 eiro. Mēs arī vēlamies iedot tā kā savu ieguldījumu kapitāla tirgu kā tādā. Ne tikai no mums kā vidēju uzņēmuma viedokļa, kur lai piesaistītu kapitālu, bet arī īsumā no tāda mūsu klientu darbinieku iesaistas puses. Nu, kad īsumā ļoti daudz tādu klientu, kuriem nav kur ieguldīt, vienalga vai tie ir 100 eiro, 1000 vai 10 tūkstoši. Savu biržas ceļu pēdējos gados sākušas tikai pāris Latvijas kompānijas. Piemēram, 2021. Gadā to izdarīja degvielas uzpildes stacija tīkls Virši. Atskatoties pagātnē, vai viss process bijis grūts vai viegls? Celmāžiem vienmēr ir sarežģīti būt arī mūsu gadījumā, taču redzot ļoti skaidri šo te potenciālu šim tam vingrinājumam, ja mums viņš izdodas, nu tajā 21. Gadā, mēs diezgan apzināti izveidojām šo te ļoti skaidru komunikāciju mūsu klientu bāzei, ne tikai mūsu klientu bāzei, bet vispār kopumā visiem iedzīvotājiem, ko tas nozīmē, kā iegādāties šīs akcijas un kāds ir labums no šī procesa. Kotēt savas akcijas biržā pērnā gada beigās sāk Alūksnes putnu ferma. Uzņēmumā atzīmē, ka akciju kotācija bijis loģisks nākamais solis izaugsmē, lai piesaistītu papildu naudu. APF pirms sākotnējā publiskā piedāvājuma rīkojas arī pasākumus, kur piedalījušies tie cilvēki, kas Latvijā interesējas par biržas aktualitātēm. Pieprasījums ir, un te, es domāju, drīzāk mūsu problēma ir tirgus izmērs, ja, un tirgus dziļums. Ja, un arī mēs, kad struktūrējam savu publisko piedāvājumu, sākotnē publisko piedāvājumu, mēs arī ļoti labi sapratām, ka nu, līdz šim neviena privātām uzņēmuma Latvijā nav izdevies piesaistīt IPO ietvaros vairāk kā 7 000 000. Un tāpēc, ka mēs esam mazi uz Latviju un uz Baltiju kopumā, pagaidām, diemžēl, nu īsti neskatās liels institucionālais kapitāls no rietumiem. Turklāt rietumu kapitāla piesaistē nepalīdz arī Krievijas karš Ukrainā. Tomēr ne Virši, ne Alūksnes putnu ferma savu izdarīto soli par akciju kotāciju biržā nenožēlo. Tas ļāvis ne tikai piesaistīt attīstībai vajadzīgo kapitālu, bet arī uzlabot savu korporatīvo pārvaldību. Piemēram, piesaistot neatkarīgu padomi, kas sniedz priekšlikumus kompānijas darbībai. Krišs Kērs, Mārs Jurgensons, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.